Re, viss ēters ir te! Kā atzīst izstādes modes arhetipu veidotāji, stāsts nav par modi, bet par sabiedrību. Neparastā izstāde tapusi Latvijas lielākajiem muzejiem sadarbojoties ar Eiropas un Vidusjūras reģiona civilizācijas muzeju Lamucem Marseļā. Izstādes idejas autora un kuratora Veronika Dissosua jau vairāk nekā 10 gadus pievērsusies modes kā sabiedrības fenomena pētniecībai. Es vēlējos iepazīt tuvāk un uzzināt ilgtspējīgu gadsimtu šķērsojošu apģērbu vēsturi. Šeit izstādītie apģērbu paraugi, izmantojot gadsimtiem nemainīgas tehnoloģijas un paņēmienus, tiek ražoti arī mūsdienās. Mans uzdevums ir pētīt, kāpēc šie apģērbi ir nemainīga mūsdienu cilvēku garderobes sastāvdaļa. Izstādē aplūkojam vairāk nekā 200 eksponātu par 5 apģērbiem, kur sākotnēji radīti noteiktu funkciju veikšanai. Tas ir kā dialogs starp tradīcijām un augsto modi, ielu kultūru un modas dizaineriem. Franču strādnieku uzsvārts dēvēts par moleskīnu, jeb tulkojumā no angļu valodas kurmi āda. Visizplatītākie katalāņu lauksaimniecības apavi – espadrilles, kas ir no dabīgas šķiedras savītas viegla auduma kurpes ar garām auklām. Augumam pieguļošs trikotāžas bezpiedurkuma krekliņš, treniņtērpa bikses jeb džogingi un plisēti svārki no tartāna auduma kilts. Ja mēs runājam par kiltu, tad uzreiz nāk prātā modes dizaineri, leģendārā panku karaliene Viviana Westwooda. Mums ir oriģināli divi Vivianas Westwoodas haute couture augstās modes tērpi no dažādām kolekcijām. Nozīmīgu daļu 40 eksponātus izstādē veido sporta tērpi no Latvijas sporta muzeja krājumiem. Unikālākais noteikti ir šis cīkstoņu triko. Tie ir 20. 30. Gadi, tātad principā 100 gadus vecs apģērbs, kurš šobrīd izskatās, man gribētos teikt, kā jauns, ka jāatzīmē ir mūsu leģendālajās basketbolistas Uļjanas Simjonovas starta krekliņš, kas arī ir oriģināls. Krekliņš ir arī datēts, viņam ir autogrāfs, jā, un šī ir tiešām tāda ļoti nozīmīga sporta relikvija. Izstāde modes arhetipi dekoratīvās mākslas un dizaina muzejā skatām līdz septembra beigām. Līga Gaigalu no to Ailts, Latvijas televīzija.